Ātrāk nekā ejot ar kājām, nav jānīkst sastrēgumos, vidē draudzīgāks. Elektroskrējritiņu popularitāte arvien pieaug, bet tam līdzi nākušas arī virkne problēmas. Jau pavisam drīz stāsies spēkā būtiski jauni nosacījumi par skūteru izmantošanu. Tiekam skaidrībā, kā reģistrēt elektrisko skrējritiņu. 414 – tik daudz ceļu satiksmes negadījumi, kuros iesaistīti elektroskrējritiņi, reģistrēti pērn. Gandrīz 300 gadījumos bija cietušie, bet 2022. Gadā viena persona gāja bojā. Statistika diezgan melna. Tāpēc, lai uzlabotu drošību un vairāk regulētu skrējritiņu izmantošanu, šiem braucamajiem, tāpat kā automašīnām, jābūt reģistrētiem un apriekotiem ar numura zīmi. Bez tās no 1. Aprīļa pārvietoties būs aizliegts. Tas attiecas gan uz skūteriem, kas ir privāta persona lietošanā, gan nomātajiem. Jauna valsts reģistrācijas uzlīme jāsaņem arī tiem elektroskrējritiņiem, kas jau reģistrēti un saņēmuši holografiskās uzlīmes līdz šī gada 1. Janvārim. Grozījumi noteikumos attiecas arī uz pašizgatavotiem vai pārbūvētiem elektroskrējritiņiem. Turklāt, lai pilsētvidē pārvietotos ar elektrisko skrējritini, jābūt vecākiem par 14 gadiem un jābūt derīgai vadītāja apliecībai vai velosipēde vai arī jebkura cita transporta līdzekļa. Bet vadītājiem līdz 17 gadiem obligāti ir jālieto aizsarg ķivere. Šīs īpaši jāņem vērā tiem nepilngadīgajiem, kuri spontāni izvēlas izmantot nomas skrējritini. Visiem skūteriem bez izņēmuma maksimālais ātrums būs 25 km stundā. Tas nodrošina gan elektriskā skrējritiņa vadītāju, gan arī citu satiksmes dalībnieku drošību. Tad kā reģistrēt elektrisko skrējritini un iegūt numura zīmi? Pirmām kārtām sagatavojiet dokumentus. Būs nepieciešama pase vai ID karte un informācija par pašu skrējritini. Tā foto attēls, marka, modelis, izgatavotāja numurs, tehniskie parametri. Veiciet reģistrāciju. Reģistrēt transporta līdzekli var vai nu CSDD mājaslapā vai arī klātienē apkalpošanas centros. Veiciet reģistrācijas maksu. Tā būs atkarīga no izvēlētās metodes. Ja to darīts ar mājaslapu, 2,50 €. Saņemiet reģistrācijas uzlīmi. Par to arī vajadzēs samaksāt. Šo uzlīmi jānovieto redzamā vietā elektroskrējritiņa priekšpusē uz stūres statņa. Un tikai pēc tā jūs, kā pilnvērtīgs ceļu satiksmes dalībnieks, varēsiet atrasties uz ceļa. Ja elektroskrējritenis reģistrēts CSDD un ir nozagts, var e-CSDD reģistrēt atzīmi par zādzību. Tas liekas reģistrēt elektroskrējritini kādam citam. Par jauno noteikumu neievērošanu ir paredzēti arī sodi. To apmērs ir atkarīgs no pārkāpuma nopietnības. Raksta komentāros, vai šie jaunie nosacījumi mainīs tavus paradumus izmantot elektroskrējritiņus.